Kuldīgas svētās Annas evaņģēlis kluteriskā baznīca uzcelta 1904. Gadā. Tās otrs nosaukums ir Latviešu baznīca, jo Kuldīgas latviešu luterāņu draudzi tik ļoti vēlējās tikt pie sava dievnam, ka nauda tam tika savākta ziedojumos. Tāpēc šī baznīca vienmēr bijusi arī latviskās identitātes un valstiskuma apzināšanās vieta. Pagājušā gadsimta 30. Gados valsts prezidents Kārlis Ulmanis baznīcē ir dāvājis centrālo logu vitrāžu, virs kuras 1939. Gadā tika novietots Latvijas valsts ģerbonis. Lieki piebilst, ka padomju gados ģerbonis no šīs vietas tika noņemts. To, ka te bijis tieši ģerbonis, liecināja atrastās vecās fotogrāfijas. Šobrīd mēs realizējam, zināmā mērā, arī manu sapni, jo 2009. Gadā, kad es tā pilnvērtīgi sāku kalpot Annas baznīcā, es sāku meklēt kādas informāciju par kādām lietām, kas tad tur īsti noticis un kā tur mācītāji ir kalpojuši un tā tālāk. Liels bijis mācītāja pārsteigums, kad sagatavojot vietu jaunajām ģerboņiem, atrasts aiz sienas ievietots vēstījums nākamajām paudzēm. Tas skaudri atklāja 1939. Gada situāciju. Atstātais vēstījums glītā rokrakstā mums stāsta, ka ģerbonis te pielikts 1939. Gada 16. Septembrī Latvijas valsts brīvības 21. Gadā, kā mūsu brīvās valsts simbols un pateicības zīme par Dievu piešķirto tautas brīvību un gadsimtiņiem ilgo brīvības sakņu piepildījumu. Un gluži vai nojaušot, ka Latviju gaida grūti laiki, te teikts, nezinām, kas attīs šo rakstu un kādi laiki valdīs mūsu dzimtajā zemē, bet klausies pagātnes balsi, šis laiks mums nesa laimi un mieru. Dieva svētība te novēlē tik vienam, kas nāks te lūgt un kopt šo namu, bet vai tam, kas postīt. Viens no parakstītājiem ir arī tā laika draudzes mācītājs Oskars Sakārnis. Vēstījums, kuru lasot arī tādu, zināmā mērā, pat rokas drebēju un ar tādu sirsnību, domājot vai ne, šim mācītājam Oskaram Sakārnim par Latviju, par tās nākotni un par, zināmā mērā, arī tādu paredzējumu, ka šī lieta tiks atjaunot, ja tā gadījumā tiek izpostīta. Lasot to, kas ir atstāts tām nākamajām paudzēm, izvērtēt, nu, cik cienīgi mēs esam šīs te, nu, mūsu Latvijas valstiskuma mantinieki šodien, nu, vispār kultūras mantojumu arī mantinieki. Jo. Tāpat par 1939. Gada noskaņā mums stāsta tie ievietotie laikraksti Tēvijas sargs, kura titula pievada Andreja Eglīša dzejoles sevis pārvarēšana. Laikraksts rīts, kas jau ziņo par pirmajiem gūstekņiem ārvalstīs, jo otrais pasaules karš jau ir sācies. Tāpat jaunais kurzemnieks ar vietējām Kuldīgas ziņām un luteriskās draudzes laikraksts svētdienas rīts. Skolēna penālī, kurā ir nodarīgs špikers ar dažādu informāciju par Latviju, piemēram, lielākajām upēm un ezeriem, rūpīgi ielikta nauda, kas arī šodien jau ir vēsture, lati un santīmi. Tāpat arī markas, kas spilgti parāda latviskās vērtības 1939. Gadā. Mēs par to stipri domāsim, kādā veidā mēs to varētu saglabāt. Es pieļauju vēstījumu noteikti, mēs ierāmēsim un liksim cilvēkiem apskatēji. No tā laika avīzes arī noteikti kaut kādā veidā neizmetīsim ārā. Jaunais vēstījums, kurš nu ieņems vietu aiz jaunizveidotā Latvijas valsts ģerboņa, stāsta gan par iepriekšējo vēstījumu un baznīcēnu centieniem, gan Latvijas neatkarības zaudēšanu, gan atkal tās atgūšanu ģerboņa izgatavotājiem un finansētājiem. Tāpat te būs laikraksti, kas stāsta par šodienas dzīvi Latvijā. Jaunizveidotais ģerbonis svarot aptuveni 30 kg. To veidoja tēlnieks Edvīns Krūmiņš. Viņš pats gan uz ģerboņa piestiprināšanu nevarēja ierasties, to veica palīgi. Gala rezultāts mums ir ģipsī atliec. Pirms tam, lai izveidotu, tika mālos veidots, pēc tam ņemta forma un tad atliec ģipsī. Un šī baznīca, manuprāt, ir ļoti brīnišķīgs piemērs, neko tādu neesmu nekur citu tiešām redzējis. Pirmkārt, mācītāja motivācija un īpašā attieksme. Atjaunojot valsts simbolus un pilnīgi pārliecība par to, ka tiem ir vieta baznīcā. Man prieks, ka Kuldīgā ir patriotiski un lepni cilvēki, kuri nu, nebaidās lepoties ar savu valsti un ar tās simboliku. Finansiālo atbalstu 3000 eiro ģerboņu izgatavošanai un uzstādīšanai sniedza Nacionālā apvienība visu Latvijai tēvzemēji un brīvībai LNNK, realizēja biedrība labākai ikdienai. Ieva Benefelda, Lanspēršavits, Skrundas televīzija.